Re, viss ēters ir te! Un arotbiedrības padomes ārkārtas sēde jau ir noslēgusies, lai noskaidrotu, kāds lēmums tajā ticis pieņemts. Esam sazinājušies ar Līzda vadītāju Ingu Vanagu. Labvakar, kāds ir lēmums? Vai valdības piedāvājumi pieņemt vai tomēr streiks būs? Labvakar, Līzda padome lēma, ka mēs streikosim no pirmdienas, jo mums nav pieņemami, ka šādi tiek tomēr šķelta pedagogu saime, veicinot, ka no citām izglītības pakāpēm jomām var aizpūst pedagogi un tur būs traucēts darbs. Ir pārāk daudz neskaidrību ministrijas piedāvājumā, pārāk daudz risku, neraugoties arī uz iespaidīgo naudas summu. Un pats būtiskākais, ka mēs nedrīkstam pieļaut arī šādu nozaru šķelšanu ar visnotaļ izplūdušiem solījumiem, Un būtībā izvirzītās prasības, kas bija sākotnējās divas par grafiku, ja, un no septembra nākamā gada un par sabalansētu darba slodzi, nav samērīgi kompromisi rasti nevienā no prasībām, un tas ir pats būtiskākais iemesls, nu, tātad arī ja, viens no būtiskākajiem iemesliem šī streika uzsākšanai. Mēs nepieļausim, ka nozara šķeļ un ar šādiem piedāvājumiem cenšas radīt vēl daudz riskantākas problēmas. Bet sakiet, tas ir gala lēmums, ka streiks būs vai iespējams vēl kāds tālāks sarunas, ja piemēram sakot vēl kāds cits piedāvājums? Mēs neizslēdzam, ka valdības pārstāvi varbūt neuzskatīs par vajadzīgu vairs runāt pēc šāda lēmuma, ja tikties un vēl kādus kompromisus meklēt. Katrā ziņā mēs informēsim par padomas lēmumu. Rīt bija paredzēta tikšanās vēl viena, ja valdības pārstāvi uzskatīs par liederīgu tikties, mēs tiksimies, ja neuzskatīs, tad katra puse dara to, ko uzskata par nepieciešamu šādā situācijā, bet mums bija svarīgi tiešām šī solidaritāte, vienošanās, vienotība mūsu ietvaros, ja, un nepieļaut to, ka ir gadiem nerisināts problēmas, nu, risinājumi tiek piedāvāti šādā veidā.